Čau, un es esmu pasūtījis kaut ko no eBay. Un redzēsim, kas būs atvēršana. Mūsu pacīns atvēršana. Viņa ir kaut kāda ar Dreamland salīmēt, bet... Ā, nē. Nu, nē. Nebrāmīcijas. Es tā ceru. Viņam vēl esi bijis vaļā. Jā, viņa ir vaļā jau. Kāds ir loģņāji, žūru kulēni, ja? Labi, sīkums. Ar to, tu kas mums tiņi iekšā? Tad nešām tie pats iekšā, gan... Cool! Interesanti, labi, paiešām vaļā, skatāmies, kas būs iekšā. Paņēm... Tāpēc, kad... Kādu laiku apakaļ gribējās viņu paņemt. At tagad bija iespēja paņemt. Un ne pat tādu summu, kādu es viņu gribēju, bet pat tādu, kādu viņu tagad varēja dabūt. Tā kā, kas mums ten ir? Labi, apskatīsimies visu, kas mums ten ir iekšā. Tu. Nu tā, pusē kaut ko. Apskatījāmies. Pats viņu atrataisies. Tā, tālāk. Kaut kādai funkcijai jābūt nukamēr. Kaut kam jānāk rādā taču arī. Ā, un tagad viņš... Man mēs izvilk. Kaut ko ne to. Nu labi. Un kas mums ir iekšā? HTC. Tātad... Tāpēc nemizlasīšu es pats pie sevis, kaut kāds vēl papīrītis. Ten rekur arī būs mums viņa disks. Forši. Nu, tad pašu to... To pašu? Ha, reka viņš arī ir. Kādu laiku atpakaļ viņš maksāja. Negribu samēloties, bet man liekas pie 500 latiem. Es varētu būt 600 ar kaut ko. 630 varbūt paundi. Bet šodien es viņu dabūju pa 58 paundiem. Un šī galīgi jauns. Tikai pagaidīju mazliet vairāk laika un es viņu dabūju. Interesanti. Tā pašu mēs viņu redzējām. Tad iekšā parasti plastikāts. USB kabels. Tuvāk, ideāli, tad, ja brūzlīmi priekšā, kas nāk, tas ir ļoti labi īstenībā. Tad ir vēl viens plastikāts, tad ir priekšā austiņām, lai nesmērējās tumbiņas tiet no sēra ausīs, maz grāmatiņa, kā viņu lietot. Protams, šis nav tas, kuru es tieši vēlējos iegādāties. Jo to, ko es vēlējos iegādāties, viņš bija, viņu nevarējais atrast īstenībā, ja godīgi. Es viņu bija tur atradis kaut kur, bet es viņu tā neiegādājos. Iemesls nav nejausmas, kas par iemeslu. Tātad, kas vēl vienu fikso ir, viņš izlasījām. Forši lietosim prātīgi, nemētīsim zemē un nedaudzīsim. Tā kāds čumu un mūžēglas virsū viņam ir par šitos, es man diezgan pārsteigts. Tam tā nevajadzētu būt, ne? Tam tā nevajag būt. Kaut kā nepareizs tas ir. Nu, podziņa ten ir stilā, jā, uzpēdīsim. Skan, skan! Un ten ir kaut kas iepakojumies. Kaut kas tam arī ir iepakojumies arī. Nu tad, tas ir kaut kāds... Nav nejausmas. Kaut kāds pārveidotas. Ā, tas ir USB kaut kāds. Kabels un otrs ir kaut kas... Ā, tas ir priekš... elektrības lādētāji. Kas ir domāts? Angļu
variantam. Nevis 220. Labi, diezgan interesanti bija ar to visu iepazīties, kas mums tur bija. Tad mēs ņemsim ārā to mūsu pašu preci. Iztās viņš diezgan paliels, jo viņš arī ir paliels. Ja salīdzināšu ar savējo iepriekšējo telefonu, kas ir Nokia. Tad man ir divas Nokias. Labi, tad būtu cīkums, jo viņš ir atverams. Tas ir tas pats interesantākās šajā telefonā. Kāpēc ar mani viņš patikās? Jo viņš ir tāds tikai... Un nu tādā ziņā. Nu pamēģinās viņu arī varbūt ieslēgt. Gau! Nē. Nesaki, draugs mīļais, ka tu pat neesi gatavs slēgt es iekšā. Cik tam mani turē 10 minūtes? 10 minūtes jau turē, draugs mīļais. Es tā nedomāju. Tas nozīmē, ka viņš ir jālādē. Nu tad, to es neļaušu jums gaidīt, kamēr viņš uzlādēs. Es vienkārši uzrakstīšu, ka viņš ir uzlādējies. Jā. Bet pats interesantākais ir. Vai tad viņš tā arī lādēsies? Caur USB? Tā, sapratu, visu sapratu, jādis, tas ir lādētājs, un šis arī ir lādētāja vads. Labi, tad es došos lādēt.